Viegli un bezrūpīgi pieskaņot pop-art tradīcijām ir gleznotājs Helēns Henriksons personāla izstāde Bedroom Painting jeb guļamistabas gleznas. Intimitātes raksturojumam izvēlētas spilgtas krāsas, skaidras formas un atturība no detaļām. Henriksons izstāde no šodienas līdz decembra sākumam aplūkojama galerijā Basteļs. Mana vēlme būtu, lai tā glezna ir tāda, ka tai nevar paiet garām, ka viņa ievelk un ka uz viņu gribās skatīties. Tā par gleznošanu un saviem jaunākajiem darbiem stāsta Vija Zariņa. Izstādē uzgleznotā daba, līnijas starp zemi un ūdeni veido šķietams Latvijas ainavas dažādās gada laika nokrāsās. Es jau zinu, ko no mākslinieka gaida, ka viņš mainīsies, bet tai pašā laikā paliks tas pats. Es vienkārši ļāvos savam sajūtu plūdumam, savai mīlestībai par klasisko glezniecību. Es vienkārši citādāk nevarēju. Un vienkārši es vakar te sēžot galerijā un skatoties, es sapratu, ka es esmu mazliet mainījusies. Viņa ir ļoti patstāvīga, lepna, starojoša, tīra un stipra. Tā viena no Latvijas simboliem uz pieclatnieku attēloto Mildu raksturo tēlniece Olga Šilova. Viņas mērķis izstādē Milda 3/4 pagriezienā savulaiku mākslinieka Riharda Zariņa grafiskās skices prototipu Zelmu attēlot trīs dimensijās. Man arī gribēs atšifrēt ne tikai vaibstus un īpašus latviešu sievietes sejas zīmes, bet arī sava darba parādīt Latvijas simbola tēlu, personību. Mildas tēlu transformācijas galerijā mākslīgs so varēs skatīt no rītdienas līdz gada nogalē. Līga Gaigale, Edgars Bite, Latvijas televīzija.